Šis ir 5. Nu, lūk, tas bija Mazais zaļais ar savu kompozīciju Mūzei 22 minūtes pār 8:00 un beidzot gluži kā solīts. Tas ir sācies. Sveiki, puiši! Sveiki, Mārtiņš pavasaris! Mārtiņš pavasaris, labākais pavasaris. Jā, Edvārdi! Paldies, Edvārdi! Skaists džingls! Abra, prieks tev redzēt šeit! Jā, apusē. Anci, Elijot! Mēs esam šeit. Jūs esat šeit! Nu ko, puiši ir ieradušies, un gluži kā solīts vakar kvartālā, katrs no jums izpildīs vienu dziesmu, kura līdz šim nav izlaista, jo ir mēneša pēdējā otrdiena, un lai arī padomā bija novadīt kādu jaunu topu sakarā ar latviešu mūziku, rap mūziku, es tomēr nolēmu, ka šādi būtu interesantāk. Kā jums liekas šāda ideja prezentēt dzīvajā radio ēterā kādu no savām dziesmām? Izcila ideja, un es ceru, ka viņi atkārtosies vēl, un ka mēs nāksim vēl to darīt šeit. Elijot! Es ceru, ka mums vairāk tās dziesmas būs publicētas, lai mums nebūtu speciāli jānāk uz radio dzīvajā viņas atrādīt. No lapiņas. Abra. Vai no telefona. Noteikti. Es domāju, ka tas ir skaisti. Tā ir arī iespēja. Ja tu nokļūdies, tev nav iespēja to uzreiz izlabot. Tā kā tas arī parāda meistarību man šeit. Un kļūdoties, tu paliec kaut cik gudrāks. Nu, ja paveicās. Arī noteikti, jā. Edvārdi. Es piekrītu visiem pārējiem kolēģiem. Ļoti diplomātiski atbilde. Respekt. Nu, ko, es nevarēju nekādīgi izdomāt, kur aicināt 1, kur 2, 3, 4, tāpēc uz galdas es novietojos 4 kārtas. Kungs, dāma, karalis, ne, kā bija pareizi, kalps, dāma, karalis, dūzis, un katram no jums ir jāizvelk viena. Kas izvelk kalpu, tas stāsies pirmais pie rapa mikrofona, un mēs sāksim to sarunu. Un attiecīgi augošā secībā, līdz mēs noslēgsim šo te šovu ar dūzi. Nu ko, puiši? Puiši, lūdzu, izvēlieties un stāstiet, ko. Edvārdi, vēl es komentēšu, kas notiek. Edvārdi izvēlas pirmais kārts. Jā. Viņš aiztiek. Okay, viņš pieskāries. 3. kārts. Man ir omīte vai dāma? Omīte. Kas tās ir pa kārtīm, atvainojos? Tas ir, man liekas, tas ir kartons. Tāds plāns Es kartons. domāju par zīmējumiem. Tie ir Krievu politiskie eksperti. Politiskie eksperti. Politologi. Ok, Jā, ok. Man ir Jā, Taņa. tātad tu vari sagatavoties. Nākamais. Nu ko? Abra vēl kārti. Jā. Kungs. Un tas ir karalis. Karalis. Ai, Bet Ansi. nākamais Ansi. karalis. Tagad man. Visi ir diezgan sabijušies. Opa, kalpiņš. Tas nozīmē to, ka Eliots. Eliotam būs dūzis. Tas nozīmē, ka Interesantākā kārts. tātad ar Eliotu mēs noslēgsim, ar Ansi mēs sāksim. Un Vēl. tu esi nākamais Ar pēc mani. Anša, un tad jau Jā. sekos Abra. Jā. Ansi, viss kārtībā, kā Abra šodien būs karalis? Viss būs ok? Es domāju, būs labi. Labi, Ansi, nāc šurp. Pie rāpa mikrofona? Pie rāpa mikrofona. Mārtiņ, paldies, es gaidīju šo visu dienu. Nu, ko, un arī pirms mēs sāksim ar Ansi runāties un klausīties viņā, es noteikti vēlētos. Ansis ir gatavs. Ansi, pirms mēs sākam, es vēlētos, lai tu pastāsti nedaudz vairāk par 30. maiju. Pa 30. māju ārprāts, tu vai tad nezini? Nē, Tu vēl nē. 30. maijā... 30. maijā Ziedoņdārzā notiks ielu kultūras pasākums. Tur būs uzstāsies Mazais zaļais, uzstāsies Gunču beatbox, uzstāsies JK.Z, kuriem pievienosies arī Eikšo. Uzstāsimies mēs ar Oriolu, izpildot himnas. Un uzstāsies Edvārdu vakar noslēgs, un tas būs viens no vispār lielākajiem hip-hop notikumiem šogad vispār tā izskatās. Un būs daudz cilvēku, tas viss notiek svaigā gaisā, ieeja ir bezmaksas, un nāciet jau laicīgi, tur visu dienu notiks aktivitātes, jums būs iespēja iegādāties latviešu grafiti artistu darbus, un tā nauda, kas tiks iegūta izsoles veidā, ja, tā nauda, kas tiks iegūta, tiks ziedota trūcīgo ģimeņu bērniem viņu vasaras nometnē, Ziedot LV projektu ietvaros. Nu, ko, visnotaļ svēts notikums, notaļ, malacis aizelsies jau. Es nevarēšu parapot. Vēl nav jāsāk.
Nu, ko tātad tas ir 30. maijs, tiešām liels notikums, un būtībā no 1. maija sākot tas tiek aktīvi apspriests. Un, teiksim, cilvēki, kas grib nedaudz detalizētāku informāciju, 5LV kanālā pie mums nesen viesojās Edgars Andersons, kurš pastāstīja sīki smalki par visu norisu, un tas ir atrodams YouTube, kur mēs to varam aplūkot un uzzināt no A līdz Z. Un, protams, jāierodās, lai to visu izbaudītu tiešajā. Bet, nu, ko, Anci, neizdotā dziesma? Tev šī ideja patika? Jā, man patika. Un man tikai nebija daudz ko izvēlēties, jo es jau biju izlaists Dekadants, kur man bija ļoti daudz, kas jau no neizlaistā stāfa. Un tad pastāsti 5LV klausītājiem, kāpēc tad tieši šī dziesma neiekļūda Dekadancī? Šī dziesma neiekļūda Dekadancī, jo viņa sākumā pretendēja uz pirmo Karaļūdens izlasi. Bet beigās mēs viņu nepabeidzām. Tā būs pusdziesma, ko es izpildu šodien. Un otra puse? Otra puse, iespējams, ka kādreiz būs ierakstīta. Viņa ir sarakstīta, bet varbūt mēs kādreiz arī saliksim kopā viņu. Tajā pašā Karaļūdenī? Ļoti iespējams. Ļoti iespējams. Jā, vai kādā jaunā albumā. Spriedzi ir nopietni. Nu ko, Anci, es domāju, es varētu tev likt bītu. Un, kā izrādās, bīta autors esi tu pats, vai ne? Jā. Pastāst nedaudz saturs. Tas ir stāstiņš, kur otro pusi jums acīm redzot vajadzēs nedaudz pagaidīt. Bet stāstiņš ir par viens notikums no vienas perspektīvas. Par ikdienas steigu, par dzīvi stresā, par paranoju un par to, kur tas viss noved šī stāsta galveno varoni. Aha, bet to mēs uzzināsim vēlāk. Jā, jūs varat minēt pēc tā, kas... Un rakstīt versijas? Šeit, un rakstīt versijas martiņšpavasars@gmail.com un saņemt bezmaksas ielūgumu uz 3. maija pasākumu Ziedoņdārzā. Es domāju, ka mums ir jāķerās pie lietas, Anci. Ķeramies? Gatavs? Jā, davai. Labi, nu ko, 5LV klausītāji? 9:00 vakara kvartālā Ancis ar nekad līdz šim neizdotu dziesmu Dzīvējā. Viens, yeah. Klau. Klusi brauc tās smagas mašīnas uz ielas, skrien pēc naudas sekla, karto papīrus un bieži kādas problēmas tas attīst. Latvijas krievs murgo dienas un jau atkal mostas naktīs, 1 no rīta pie kafijas piens, apmīsts riepas noved pie histerijas, daudz gadu paslīd uz vietas, bailes, uz kameru ceļš viņa skapī ir lietas, augsts viedri ikdienišķi tā kā vampīra miegs, vairs nav draugi, bet ir kolēģi, tu dzen to monētu līdz spogurīt, vai sevi īsti neredz kā Homērs tik problēmas, vakarā pie logiem tumšas mašīnas, lai iemiktu šovakar tev daudz stundas prasīs, ar citu uzvārdu un jaunu dzīvoklu uz kredīti, tie džeki atrauj tev, kas uz galvām rīko medības zvans. Krustdēlam Maskavā kāds, to brīt uz viņu kaimiņu mājas logā paskatās, kāds ir krēslu. Drusku ir puika paņēmis uz sirds par daudz, ja tētē, tūlīt mirstās mauks, pirkst nolaustās, harāta halātā un džibās uz ielas, ātri soļojot iekšā ar sev cīnās un tieši pie mājas žoku pēkšņi. Iedegs spoži, luk tur, aiz viņas stiepri cēni, viņš kļūst par drošu upuri, tad adrenalīns aizdzen deg viņa pēdas, nobijies kā bērns, jāiet prom, tērēt netiks spēks, jāskrien ātrāk un ātrāk, skatoties par plec pēc, viņš ir šī tik viegli padoties par vecu, par jaunu, lai mirtu, par ietiepīgi, lai kaut ko mainītu, tas mainīsies, viņš sola sev, pietiek vainot taisnību, māja liekas pamirus, logi ir tumšs, ārā kluss, pārāk kluss, kādam ir jāatnāk, būs jānāk kluss, telefons, kam zvanīt pirmajam, vēl rokās puška, vispirms ir jānodzēš ar gaismu logā, kurš virs palodas, viņš pabāz acis, otrā mājā gaismu dziests pūdz, lēni nodzelteka uz maisa sviests, kas tas, par žoga mājā tumšā istabā, kā rēkstāvs siluets, kas mēnesis gaismā izskatās pēc ēnas, tad pagriežas un lēni pazūd no tās, viņš smagi nopūšas un ielpo to balūtu smārdu, viņš ielpo nāvi, jaunu dzīvi dievam un satanam soli, bet agri no rīts par nākamo loģisko soli. Opā! Lūk tā. Tā kā kas tur tālāk notiks, ej nu sazin. Kas tas bija, ko viņš ieraudzīja tajā otrajā ēkā? Wow. Traks svecis, jā! Wow. Tas bija viss, kas man bija jāpasaka. Fantastiski, Anci. Paldies tev. Man bija korejiešu problēmas. Jūs tas pamanījāt?
Nē, pastāst, kas korejiešu. Jā, korejiešu problēmas Jā. ir, kad Man arī laikam tas ir, kad L un R burti jūk. Tas, starp citu, ir arī Japāņu problēmas. Arī Japāņu vai ķīniešu? Man liekas, ka Japāņiem ir arī problēma izrunāt L. Viņam taču ir, man liekas. Viņiem ir problēma izrunāt L, viņi saka Latvija ar Atobija. Okay. Damn. Es esmu palicis pārāk gudrs šajā brīdī, un es domāju, ka nākamais. Hip-hop kultūra, uzsvarsas kultūra. Labi, Anci. Okay, paldies. Stafetes kociņš. Edavārdi sanāk. Es sevi dzirdu. Nu, sveiks, Edavārdi. Sveiks, Mārtiņ. Nu, kā tev iet? Man liels prieks tev šeit redzēt, tāpēc, ka tu biji pats pirmais cilvēks, kas ieradās otrdienas vakar kvartālā. Un tagad esmu otrais cilvēks pie mīķa. Sprādziens manā galvā. Nu, ko? Stāst par savu dziesmu. Jā, mana dziesma tapa periodā, kad es rakstīju Es esmu šeit dziesmas. Un dziesmā es mēģināju paskatīties tīri uz visām tām lietām, par kurām var bieži lasīt netā, ziņās, par konspirācijas teorijām, par 2012. Gada pasaules galu un tādām lietām. Es mēģināju paskatīties kā no parasta čuvaka skatu punkta, ka, teiksim, es zinu, ka ir konspirācijas teorijas, esmu dzirdējis par lizardiāņiem, esmu dzirdējis par to, ka komēta nāk, bet es īsti nezinu, kā tas maina manu dzīvi vai tas mainīs manu dzīvi. Tas ir tāds vēss, nedaudz vienaldzīgs skatu punkts uz tām lietām. Jā. Ļoti dziļi. Jā, tas ir dziļi vecīt. Bet tas vienalga pasniedz no tās, kā tu minēji, rajončika perspektīvas. Nevis Nē, tas nav no rajončika perspektīvas, tas ir vairāk, skaties, tu esi džeks, vai ne? Tā tev saka. Tur vajag pelnīt naudu, tev tur ir jāuztraucās par 100 lietām, un tad tu kaut kur pausu galam dzirdi, ka drīz būs karš, ka mūsu apziņa mainīsies, ka kaut kas tāds notiks, un kā tu tīri uz to, kā tāds cilvēks, esmu tāds cilvēks būtībā, kā es to skatos, vai ne? Vai visam atmest ar roku un gaidīt meteorītu, vai tomēr turpināt attīstīt sevi un meklēt savu ceļu un turpināt iesākt to pirms tu uzzināji, ka meteorīts nāk? Jā, tas vairāk ir tā, ka apmēram es eju savā ikdienišķajā gaitā, stilīgajā gaitā, un es pa ausu galam dzirdu, ka kaut kur kaut kas baumo, ka kaut kas notiks, varbūt kaut kad, bet vai tas notiek, vai tas notiks, vai tas notika, neviens to tā arī nezina. Aha, un tieši tāpēc dziesmai nosaukums ir Baumas. Jā, tas ir darba nosaukums, bet es izdomāju, ka tā dziesma varētu saukties Komēta nāk. Man liekas, ka tas ir labs nosaukums. Bija grāmata, man liekas, arī tāda par Trollītes Mumins, jo šautauts. Gadījumā, ja viņš ir pieslēdzies vakar kvartālā. Nu, ok, Edavārdi, pirms tu sāc. Vēl nē. Pirms tu sāc. Tev drīzumā briest ļoti eksperimentāla relīze. Vai tu esi gatavs pastāstīt par to 3 vārdos, ko klausītāji var sagaidīt, un tavi fani, un tavu topošie fani? Jā, man bija noklausīšanās sesijas svētdien, bija Ancis, Eliots, vēl citi biedri, kolēģi, Līva bija arī, un es īsti nezinu, kā es to aprakstīšu saviem vārdiem. Būtu forši, ja varbūt kāds no jums var kaut ko ātri piebilst par to, jo, man liekas, tas skats no malas ir saturīgāks nekā mans skats no iekšpuses uz ārpusi. Ok. Ancis tāds gatavs izskatās? Lai man lūgt Radio 5 klausītāji, Ancis Kolmans, Rieksta armija. Es gribēju pakomentēt nedaudz šo Edavārdu relīzi. Es domāju, ka viņi noteikti pārsteigs cilvēkus pirmām kārtām ar to, kā viņi izklausās, un otrām kārtām ar to, ka, manuprāt, tas būs kaut kas, kas liks Edavārda mūzikai pievērst uzmanību arī cilvēkiem, kas klausās vienkārši mūziku, kas ar Latvijas repu nav pazīstami, bet ka viņiem būs interesanti noklausīties to, ko Edavārdi uztaisīs tādu šo kolāžu savu veidu, tā varētu būt dzējas kolāžu. Jā, jo man ir tā, ka man likās, ka man pašam ir skaidrs, ko es mēģināju uztaisīt, man ļoti pārsteidza, kā cilvēkiem asociācijas iespaidi kādi radās, kurus pats nesaskatīju tajā darbā. Tā kā būs baigi eksperimentāli, nezinu, vai tas aizies, vai to cilvēki sapratīs, bet Un kā citādāk uzzinās, ja neizdos? Tieši tā. Bet labi, tas ir pēc neilga laika. Šobrīd eterā Edavārda ar nekad neizdotu dziesmu no sava krājuma, no savas rapakladītes. Jā. Tad pa baumām mēs viņu nesauksim. Saucam viņu Komēta nāk. Komēta nāk, 5LV eterā, dzīvajā izpildījumā. Uzgriez un ir. Var skaļāk muzonu? Nevar, jā? Ok. 5, Anča beats, 5.
5-5. 5-5. Jā. Ok. Es dzirdu baumas, ka būs drīz liels karš tā runā. Vai tā ir par to tu strīdies pats? Man ir lietas jādara, bet man ir mīziens mazs. Un jutīšos stulbi, ja notiks rītdien tas. Es dzirdēju, ka sāk prātīgie just, ka drīz mainīsies viss un šī kārtība bruks. Un ka nebūs no tā visa glābiņa mums. Un visi bezcerīgāk nekā bāreņu skumjas. Es dzirdēju, kā pareģo letālu sūdz. Pēc pāris gadiem šī planēta nepavilks mūs. Dzirdēju no kolēģi kāda, ka pasaule beigsies, ka komēta nāk. Bet tas nekad nepienāk kā Venērā ziemas. Kāpēc visi gaida pēdējās dienas? Kā to visu zinot, gulēt vari dienas galā. Un ja tu tam tic, ko tu dari lietas labā 21. gadsimts tas ir roks un plasmas ar republika. Tikai vārds ir un tavs boss ir patvaļa, ja YouTube'ā brīnumus redz kā kross līdz Maskavai gaja. Foksa maskas kājās, botas nepastela sola pasaules galu, ka būsim peklē pat. Māju kalendārs panesās ir pa presētās. Es gaidu, lai redzētu, vai tas mani nespēs skart. Bet ja pasaule nebeigsies, jāsāk meklēt darbs. Kas no tā īsta īsi ir, es neņemos derēt. Man draugs teica, ka viņš NLO redzēja. Es bēniņos, kur lietas nes cik uzkrāts, dzirdējis soļus, bet tur neviens neuzturā. Dzirdējies muļķis jauc konstitūciju, tu ceri. Kaut kur lasīju, ka evolūcija ir meli. Kāds teica, ka ziņas ir tikai lieliska diversija. Redzēju YouTube'ā, ka ir 11 dimensijas. Kaut kur sugas izmirst, panikā skandina, bet nekad dzīvē neredzēju vali vai pandu, kad zinātnieki pētījumus citē un rāda. Atliek tādam kā man te tikai ticēt uz vārdu. Nets ar zinošajiem bariem pilns, kuri runās, bet darīšanu gadiem vilks. Ja nav bunkura, kā palīdzēs tev patiesās films, būs viens no tiem, kurus noslaucīs sprādziena pilns. Nezinu, cik ilgi šī planēta vēl būs. Vai tieši mani vēro kamera uz stūri, vai arī cauri interneta kabelēs sūtu datus par to, ko lasu, vai paralēli lūru. Man neprasa par varu, kas cīnās. Es lielāko daļu gada pavadu Rīgā. Ja tu prasi, kādas nelēmas var uzbrukt vēl, es nezinu, bet es to varu uzgooglēt. 21. gadsimts tas ir roks un plasmas ar republika. Tikai vārds ir un tavs boss ir patvaļa, ja YouTube'ā brīnumus redz kā kross līdz Maskavai gaja. Foksa maskas kājās, botas nepastela sola pasaules galu, ka būsim peklē pat. Māju kalendārs panesās ir pat presētās. Es gaidu, lai redzētu, vai tas mani nespēs skart. Un ja pasaule nebeigsies, jāsāk meklēt darbs. 21. gadsimts tas ir roks un plasmas ar republika. Tikai vārds ir un tavs boss ir patvaļa, ja YouTube'ā brīnumus redz kā kross līdz Maskavai gaja. Foksa maskas kājās, botas nepastela sola pasaules galu, ka būsim peklē pat. Māju kalendārs panesās ir pat presētās. Es gaidu, lai redzētu, vai tas mani nespēs skart. Bet ja pasaule nebeigsies, jāsāk meklēt darbs. Paldies! Visi pie radioaparātiem paceļiet rokas. Thank you. Fantastiski! Uzgriez un ir. Edavārdi, malacis, paldies tev! Paldies. Kā tu jūties? Ļoti foršs dziesmu, labs teksts, interesants vēstījums, tāds, kur gribētos dzirdēt vēlreiz. Jā. Izdod. Paldies, varbūt, nezinu. Ok. Super. Piecēlē klausītāji, tas bija Edavārdi. Pareizs laiks bez 20 minūtēm 9 un nu ko? Nākamais Abra. Abra nāk ciemos uz rapa mikrofonu. Abra nāk ciemos, tieši tā. Abra nāk ciemos. Nu ko, piecēlē klausītāji, man ir ļoti liels prieks stādīt jums priekšā Abra, tāpēc, kad viņš ir viens no jaunākajiem un spilgtākajiem tajā pašā laikā izpildītājiem. Kāds tad ir te uzziedējis Latvijas rapa puķu dobītē, un visspilgtāk to varēja noteikti redzēt un izbaudīt dzejus un rapa sacīkstēs, kuras norisinājās pavisam nesen Rīga 2014 ietveros, kur viņš arī ieguva pirmo vietu rapa kategorijā. Pareizi, jā. Nu ko, es te uzdošu visparastāko jautājumu, kādu uzdot cilvēkam, kurš ir tikko parādījies šajā te apritē. Kas ir Abra? Es domāju, ka jautājums būs, kā tu sāki repot? Jo Abra pagaidām ir vēl kaut kas mīklains. Jā, tu esi melnais zirdziņš, jo pat tevi internetā praktiski neko nevar atrast, kā vien Tintas Zoba ekspresa interviju, teiksim, šādā te. Kas ir no vienas puses, kas ir labi, par to ir iespēja arī priecāties, jo es centos savu mākslu izkopt un kaut kā attīstīt līdz noteiktai pakāpei un tikai tad viņu laist internetā un tam līdzīgi, tā lai nebūtu kauns ne man pašam par sevi, ne arī par kultūru. Kas ir Abra? Abra ir pseidonīms, ko jau, ja visi, kurš vēlas uzzināt vairāk par mani, var palasīt man interviju Tintas Zobā, tintaszopas.lv.
Mans pseidonīms Sabra ir attiecināts uz dzejas, repa, beatboxa, nenopietni arī mūzikas producēšanu. Tu esi multimākslinieks. Jeb tu ej šo ceļu, lai par tādu kļūtu? Man būtu baigi sevi nosaukt par multimākslinieku, jo man ir bail vispār sevi pat par mākslinieku nosaukt. Es kaut ko veidoju, bet vai es sevi varu attiecināt un saukt par mākslinieku, es nezinu. Es nezinu, vai tas, kas tur top ārā, vai tā ir augstā māksla vēl, vai pat zemā māksla. Jā, bet māksla, protams, kā jebkurā žanrā, kādu mēs varam iedomāties, tā tomēr ir interpretācija. Bet katrā ziņā tas, ko tu pateici, man ir ļoti liels prieks dzirdēt, tāpēc, ka, nabaga internetam grūti laiki pienākuši, un viņš noteikti nebija paredzējis to, ka katrs, kurš var tikt pie Skype mikrofona, izdomās arī rakstīt dziesmu, un daudz arī to dara un pat nopublicē, tā kā dzirdēt no tevis to, ka tu centīsies sasniegt pēc iespējas labāku kvalitātes līmeni, un tad to likt iekšā internetā. Nav ko citu pateikt. Manuprāt, tas tā ir. Man liekas, ka tas ir ok. Tev ir iespēja, ja tu taisi tos trekus individuāli, tad tu viņus vari izrādīt draugiem un tam līdzīgi. Bet interneta plūsma, viņi ir tik milzīgi. Saprotiet, mēs nevarēsim izskatīt visus YouTube video klipus. Mēs jau tagad mūža laikā to nevaram izdarīt. Un likt iekšā ļoti daudz papildus materiālu, kurš vēl nav līdz galam gatavs. Es uzskatu, ka tas ir tā, nenopietni un bīstami arī. Daudz reperi vienmēr nonāk diskusijā ar rapu un dzeju, kas tas tāds ir. Ir tie, kas to nošķir kā pilnīgi divas dažādas lietas, ir tie, kas tā kā kombinē to kaut kādā mērā. Kā ir ar tevi šajā gadījumā, jo tu raksti arī pats dzeju, kā dzeju, kas nav paredzēta, teiksim, studijas ierakstam? Es nevaru tā pateikt, jo man nebūtu problēma uzrakstīt dzejoli un izpildīt to rapa stilā, kā arī otrādā. Tu uzrakstīt kaut ko varētu saukt par repu un pašam pozicionēt to kā dzejoli. Bet no otras puses skatoties, es arī neredzu sevi tik ļoti kā hip-hop kultūras pārstāvi vēl, precīzāk. Man liekas, ka šī ir vienkārši forma, kuru esmu atradis un kur man kaut kā uzrunā. Un caur kuru esmu spējīgs paust kaut ko citu nekā caur dzeju. Bet es nešķiroju šo žanrus citādāk. Man šķiet, ka raps ietur kaut kādas kvalitātes, kas satur arī dzeju un otrādāk. Bet tās tik un tā paliek daļēji atšķirīgas nišas. Tad tādā ziņā man ļoti interesē, kā tev patika, ka tevi dzejs un rapas sacīkstēs vērtēja dzejniece Ratinīka. Jo interesanti, tu rapoji, bet viņa kā dzejniece vērtēja tevi kā reperi, nevis, teiksim, kā dzejnieki, ja tu būtu uzstājies otrā disciplīnā. Kā tas bija un kā, teiksim, tu to uztver un tulkoji, jo viņi tā diezgan kreftīgi ienāca iekšā. Labi, jautājums ir, vai viņi mani vērtēja kā reperi, vai vienkārši viņi mani vērtēja kā cilvēku, kurš uzstājas. Man liekas, ka tas ir tas otrais variants, jo kā viņa, kā ne repere, varētu vērtēt citus cilvēkus kā reperus. Viņa vērtē viņus tieši, manuprāt, tajā uzstāšanās skalā un no savas dzejnieka prizmas, no sava dzejnieka skatu punkta, kas man šķiet ļoti adekvāti un interesanti paskatīties, kā no citām pusēm notiek tā diskusija. Es Tinte Zoba intervijā atzīmēju, viņa bija man pasacījusi, ka man vēl nav ko teikt. Man kopā ar Reisu pašās beigās, kad mēs freestylojam, kam es daļēji piekrītu, jo man ir 20 gadi. Esmu jauns vēl. Protams, nav dzīvē noticis tik daudz un nav vēl pieredzēts, lai būtu ko sacīt. Bet no otras puses, es domāju, ka tam arī nevajadzētu apturēt un cilvēkam nevajadzētu uzreiz noslēgties savā mājā un nerunāt vairs. Jo ir nepieciešams iegūt arī kaut kādu prasmi, lai attīstītos, un pēc tam, kad tev ir ko teikt, tu to jau spēj padarīt prasmīgi. Man trūkst vārdu. Ar tevi viss ir kārtībā. Latvijā vajag vairāk tādu cilvēku kā tu. Nezinu, redzēsim. Redzēsim. Tā vienmēr saliela kādu, un nākamais, ko skaties, atver kas jauns, un tur viņš ir. Nevar zināt, vai ne, Abra baigie skandāli būs vēl. Abra skandāli, tur ir Dženija Mei kopā, un labi. Vēl pirms mēs dodamies pie šīs dziesmas, kur nekad nav izdota, piecēlē ēterā, pastāsti lūdzu par, kā tu izmantosi savu galveno balvu dziesmas ierakstu profesionālā studijā. Ir jau kādas idejas? Jā, es pašlaik mājās strādāju uz savu tāda, ļoti old school laptopa un ļoti švaka mikrofona, veidoju, jau eksperimentēju. Pašlaik ir plānā veidot visu arī muzikālo pavadījumu un visu muzikālo noformējumu arī pašam. Tekstu arī skaitīt pašam, jo loģiski. Bet
katrā ziņā es nevaru teikt, vai tas būs kaut kas eksperimentāls, vai tas nebūs kaut kas eksperimentāls. To es atļaušu klausītājiem pašam saprast. Tas, ko es varu no sevis pateikt, ir tas, ka es centīšos to izveidot pēc iespējas kvalitatīvāk, pēc iespējas baudāmāk, un, ja patiks, tad man būs prieks par to. Nu ko, 5 cilvēku klausītāji, tas ir Abra neliels ieskats tajā, kas te viņš ir, un, manuprāt, mēs noteikti drīzumā dzirdēsim daudz interesantu kompozīciju stāstu no viņa, tā kā pasakojiet līdz šim jaunietim. Labi, pastāst par savu dziesmu, pirms tu to izpildi. Tāks, mana dziesma ir veidota pēc viena freestyle vakara, kad Man ir paveicies, ka man ir biedri, ar kuriem tiek kopā freestylots vakarā, tādējādi tiek attīstīta kaut kāda atskaņu bāze, tiek attīstīta tehnika. Rapas parings. Noteikti noderīga lieta. Un pēc šī vakara es biju tik ļoti iedvesmots, ka es gandrīz vai sarakstīju dziesmu vienā vakarā. Es sarakstīju lielāko daļu no visiem pantiem, un nākamajā dienā man nācās tikai tos mazliet pielabot. Un dziesma bija gatava. Tā pauda tieši to manu pārliecību, kas manī mita tajā brīdī. Iedvesmas augus, vienvārdu sakot. Jā, un dziesmai es neesmu iedevis precīzi kaut kādu konkrētu nosaukumu, bet to varētu saukt par karāts vai arī atradnes saistībā ar dimantiem un mirdzumu, ko tie spēj radīt. Un tad arī par to būs dziesma. Tieši tā. Tā kā Kanye Westam, viņam arī bija diezgan foršs dziesma par dimantiem. Tas ir pirmais, kas man vienmēr ienāk prātā. Es nezinu, neesmu iespēdējies no šīs dziesmas. Nē, tas ir labi. Ok, labi, tad tūlītās mēs sagatavosim Oriolas Pītu, kurš ir sagatavots 5LV ēterā Abra pirmo reizi dzīvējā dziesmas par dimantiem. Labvakar, dāmas un kungi. Šeit Abra. Pirmo reizi Radio 5 studijā. Okay. Es dzirdu dimanti mirdz, mans viens un dimanta sirds pasit man citādu virsmu, klasiski citāti birst, vai citiem izdabāsim, kas viņiem istabās ir, ar risku izkapāsim, visu, kas izmaksā 100, istums kā visuma pirksts, secinu likumā likt, necilu titulu klints, spēcina ritumu, tik dedzinu krikumu, driskas, miskast, metārā, lecīgums un iedomība, man viss tas nepārāk, risks asi dāvāt, kristāls izādām, izgāsti bārās, tas signāls ir vērā ņemams, lētāk zemapziņu pārdot nav iespējams, nevienā tirgu, ne ārpus, ne dietējā, vārdus priespējā, kaut kādus krāmus piesējām, vēlāk tie kāpju un uzdienējās, būs sav jāsāk pretošanās kustība, jo redz tos lustīgi, intensīvi vēl krāmus lienējam, ekrānos iesējām reklāmas, kuras kādreiz ienīdām, redz patiesībā pat purva takas iemīdās, to nu saka cienīgi tēvs, kuro savas cienīgā gaitā, tikmēr mierīgi skaitām pantiņas, bet skaitām pantiņas man nevajag, gaisā es varu viņus mest, ja aizmirsu es, kā tas ir taisnība nest, bet vai maz esmu vispār to zinājis agrāk? Nocebo efekts, kad šķiet, ka dzīve velk uz kašķiem, tad dzīve velk uz kašķiem. Bet mani sīkumi neķer. Es uzskatu, pirms jāmāca dzīvot, jāmācās dzīvot ir pašiem. Tik nepārprotiet valodu, es nepārmetu padomu. Cilvēks sabiedrībā un sabiedrība cilvēkā, attiecības ir spēkā. Būtu muļķīgi noliegt patiesību brīdī, kad ir patiesība dzirdēta, mirdzēka. Un pat ja tā nemirdzētu, es ticētu, ka tai mirdzums mīt un kristālu, kas tik tālu mirdz, lai izglābtu, izvāktu, par stiprāku būtni kļūtu aiz gaismām. Mēs taisam bez gaisa telpa, ne gaisu velni, palaida vēl, man laikam vēl, līdz tam ir jāaug, bīstami pārlau sevi tai mirklī, kad tirdīdam sevi iedzenu vēl vairāk, vēl savu svinu sirdī. Viss kārtībā, labi, tūlīt. Negribu slimības uzslavu, kur zenīts un striptīs par uzvaru, vēstījumu uzsveru, aiz vēstījuma klusumu. Es dzirdu dimanti mirdz, mans vids un dimanta sirds pasit man citādu virsmu, klasiski citāti birst. Precīzu izrādi pirkt, secība izkārt mirkt, par mūžu izrādes mirklis gars lūžu litrāža rimst. Mēs tā vai citādi mirsim, es, tu, mēs visi, mēs tā vai citādi mirsim, un uz šīs pozitīvās nots es jūs atstāju. Paldies!
Dāmas un kungi, visi, kas bija pieslēgušies piecēl vēteram, tas bija Abra. Super! Kā patīk? Kā jūties? Baigi interesanti. Nu, sanāca kaut kādas tās sakāmās lažiņas, bet man liekas, ka bija forši. Man patika. Dabūja kaut kādas aplausus arī pat šeit no 3 cilvēkiem rītīgi atzītiem tautā. Un tam, wow, nu super. Prieks liels. Tiešām. Un būtībā te ir līrikas uzvar pār to parasto laba daba dūva, ne, kas ir vienlaika bija, kas bija ļoti modē. Kā jums, Nice. kā jums hip-hop ģenerāļi? Baigi labi, Abra, prieks dzirdēt. Bija forši. Riktīgi forši uzrakstīts vēl uz šitā beat ar to ritmu, kur viņam aiziek klak un pa virsu ļoti smuki. Jā. Nu, lūk, tev jau ir, Elio, tev arī patika? Jā. Es saklausīju tieši to sakarību ar dzeju. Pasniegšanas stilā es saklausīju kaut kādus elementus no dzejas deklamācijas kaut kādām paņēmieniem. Vai ne paņēmieniem, bet vienkārši. Bet asociācijas radās. Bet tevi Abra vēl nekur nevar noklausīties, vai var kaut ko dzirdēt ierakstā internetā? Nē. Vispār nekā nav pagaidām. Neviena materiāla. Nē, tā tas nav. Dirty Deal audio jams, 8 rindas. Tur bija tik daudz cilvēku. Trešajā karaļūdenī būs dzirdams arī tiem, kas nav dzirdējuši vēl. Šādi tad viņš izskan piecēl vēterā, tā kā Edvārdi ieslēdz uz 24/7. Un te gan jau izdosies. Nu ko, piecēlē klausītāji, īpašā otrdiena, pēdējā maija otrdiena ir tuvojās noslēgumam šī raidījuma daļa. Eliot, lūdzu. Eliots. Eliots apiet apkārt. Es atvainojos, tie, kas pie radio varbūt var tagad uztaisīt nedaudz troksni, kas pie radioaparātiem. Ozolam bija tāds albums Dūzes. Man šobrīd rokā Kārava Dūzes. Tiem, kas brauc mašīnās, attaisiet vaļā logus. Pagrieziet tumbas skaļāk. Nekas, ka ir augsti. Jā, bet sākumā Eliots nedaudz parunās, tā kā es domāju, tie logi, lai vēl pastāv cietgadījumi, lai nesasalst cilvēku, lai viss ir kārtībā. Jā, šodien augsts ir. Salīdzinot ar vakardienu. Cerams, ka nelīs jau. Ļoti laba tēze. Šodien ir augsts, cerams, ka nelīs. Ļoti jauki gaisot. Labi, Eliots, stāsti, kas tev jauns? Kā tev iet? Man iet ļoti labi. Es šodien atbraucu no laukiem. Vakar biju laukos visu dienu. Man ļoti patīk laukos. Un ko tu tur darīji? Kurā pusē tev ir? Tur gabaliņā aiz aizkrauklas pļaviņās. Aha. Jā, es tā simboliski pastrādāju, tīri simboliski, lai nepārstrādātos, atpūtos, uzcepu gaļu, aizbraucu uz karjerām, nopeldējos, ļoti silts ūdens. Jūrā esot augsts ūdens. Jūrā varētu būt augsts, bet karjerās bija ļoti silts. Es kā reiz nesen biju Beberbeķos, un tur ezera arī bija starp citu ļoti silts ūdens. Tā kā tā, es tev iesaku arī uz turieni aiziet kādā siltākā dienā. Ko, par rapu? Jā, tātad par konkrēto dziesmu, ar kuru es atnācu. Dziesma ir par 2 lietām, kas man ļoti patīk. Par laukiem. Mēs jau paspējam pat parunāt. Es tā sajūtu. Jā. Par laukiem, tā ir viena lieta, kas man ļoti patīk, un par pilsētniecēm, kas ir vēl viena lieta, kas man ļoti patīk. Bet es negribu apbižot lauku meitenes, bet vienkārši man dzīve līdz šim ir kaut kā grozījusies vairāk ap pilsētniecēm, tāpēc arī es nolēmu vienkārši, kāpēc gan pagājušo vasaru tas bija, ja? Es pagājušo vasaru sēdēju un nolēmu, kāpēc gan neuzrakstīt dziesmu par 2 lietām, kas man patīk vienā dziesmā. Tas būtu kā loģiski. Jā. Būtu loģiski uzrakstīt par vismaz 3 lietām, kas man patīk vienā dziesmā. Tas būtu ļoti latviskā garā, 3 labas lietas. Bet es uzrakstīju tikai par 2. Tātad vienā dziesmā būs par pilsētas meiteni un par laukiem. Aha. Ko, liec augšā austiņas uz galvas? Uz galvas. Kur jāliek? Edvārds. Mierīgi, jā? Es neko nepateicu. Mierīgi. Pirms mēs sākam, man ļoti interesē tavs viedoklis. Tā kā tu ļoti ilgu laiku esi latviešu hip-hop scēnā, kā tu redzi tās attīstību varbūt pēdējo 5-6 gadu laikā? Tāds filozofisks jautājums var ievilkt telpu. Kā es redzu attīstību? Vai tu redzi attīstību tādā gadījumā? Viennozīmīgi, jebkurš, praktiski no attīstības izvairīties ir diezgan neiespējami, man liekas. Jebkurā gadījumā vēsture iet uz priekšu, laiks iet uz priekšu un lietas mainās. Jebkurā gadījumā, tā kā
Tā kā, jā, viennozīmīgi es redzu attīstību, jā, pēdējos 5 gados, pēdējos 10 gados vēl vairāk un tā tālāk. Un būtībā, ja jau tu vēl joprojām tajā atrodies, tad nevar noliekt, ka tev ir simpātijas pret to procesu, kā tas viss attīstās, uz kuriem tas iet un kā tas aug. Var tā piekrist? Nu, es par to neesmu daudz domājis, jo man, godīgi sakot, apmierina viss, kas notiek, kamēr es varu darīt to, ko es daru. Aha. Jā. Nu ko, 5LV ēterā, Eliots dzīvē ar dziesmu Pilsētas meitene. Pilsētas meitene. Nu ko, klausāmies? Pilsētas meitene ar kokteili zem neona gaismas, tabaks dūmu, skaļa mūzika, freona gaisa. Kas varētu Bija baigi klusies, es vispār nedzirdēju, kurā vietā pat sākt, varbūt uzlikt vēlreiz. Tūlītās. Kamēr jūs liek no sākuma, nepievērsiet uzmanību piedziedājumam, tas ir pagaidu jā, Anci, tu tur iemaldies iekšā. Jā, piedziedājums arī, bet to mēs vēl. Beats ir tablis. Beats ir tablis. Salūdz tabli. Nu ko, mēģināsim vēlreiz. Pilsētas meitene ar kokteili zem neona gaismas, tabakas dūmu, skaļa mūzika, freona gaisa. Viņai pa krīt pie kājām biezi banku sektora slaist, krīt ar putekļiem un blīkšķi, kā betona mais, eņģeļa vaipsti, kas maskē viņas vēlnes šķīvi, bet to čaļu klātbūtnē šī tēlo pelnu šķīvi. Lai gan nekad dzīvē nav taisījusi rokdarbus, nav arī no tām, kas sēž uz koka, kā koka vārdas she's a man-eater. Es zinu viņas rokrakst, ja būtu jāuzrunā, tad blinas laikam nosarkt. Draiska kā taurens, tad, kad laiska kā lauven mirkšķi nacis, kas sirds vaļā taisa kā austers. Viņa prasa piķi trakāk kā pīkmaņa plauši. Skatās nicīgi uz tiem, kam tā nav īpaši daudz, bet vēl nicīgāk uz tiem, kas to ir gatavi tērēt. Viņas garderobē, somiņām, apaviem drēbēm, pienāk precējies švīts, kam nav laulenes līdz, saulenes šķībi. Viņš meklē draudzenu uz brīdi, viņš ar prāmi taisās pamest Rīgas sauzemi rīt, austeres pīli, pāris augstas raudzes vīni. Pēc stunda viņa noslīpētais baritons lūdz, vai viņa nākšot tam līdz uz numuriņu iekš Radisson Blue. Viņa atbild, ka aizies uz toaleti un atpakaļ nenāk. Viņa nolec. Atvaļinājums tev būs Spānijā, bet es te tikai braukāju skanijām. Rakstu dziesmas pavadzīmes kabīnē, kamēr tu ar kādu vakariņu Parīzē. Tu esi kā golfa klubs, es kā kolhos mazā. Tev nav vajadzīgs čalis, bet gan kaubojs bagāts. Naftas magnāts, kam rančo pāris Rolls-Royce glabājas. Tev vajag grāfa kā Karēņinai, Tolstojs mazā. Es tevi nozakšu no dzelzbetona krātiņa. Es tev parādīšu, kā rīkoties ar rāciju. Tu varēsi koķetēt ar fūristiem un baļķvedējiem, ļaujot plūnīt savus matus visiem draņķa vējiem. Jā, es zinu, šis nav Lexus, bet braucam sēdies. Ja gribi smaržot pēc piltslā, mazā, es tevi nozakšu no dzelzbetona krātiņa. Es tev parādīšu, kā rīkoties ar rāciju. Tu varēsi koķetēt ar fūristiem un baļķvedējiem, ļaujot plūnīt savus matus visiem draņķa vējiem. Jā, es zinu, šis nav Lexus, bet braucam sēdies. Ja gribi smaržot pēc piltslāvas augšņu dēļiem, guļot dīķī uz pelnmatrača ar augstu dzērienu. Mēs kausamies ar dunduriem, mauku bērniem. Uznāks negais, melna paliks pamali krasi. Mēs beigsim istabā līdz apenēm kā nabagi slapji. Krasnī pagalis sprakšķi, galdā latgalis našķi, vēžu pīrāgi, karbonādes gabali braši. Tu nekad neesi redzējusi dabā lūs vai briežu govi ar briedēnu. Priedēs, nevis būrī, es stiepļu žogu pie ezera, kurā guļot nogrimu uz pantēru. Pirms gadiem vēl ārā esot bijis gals no antēnas, bērnu dienu blēņu vietas, soku vietas, sēņu vietas, upes ūdens tilpnes, zvejas vietas, vēžu vietas, paķer kaut ko mīkstu, ko var novietot zem sēžam vietas. Celmu baļķu nakmeņi ir mēbeles ciets, ir pie Daugavas gaujas un pat mēmeles vietas, uz kurām ceļi neved un kur drēbes ir liekas. Saprotu, ko es to gribu pateikt. Es vēlos parādīt pilsētas meitenei zvaigznes no laivas, kad apkārt nav pilsētas gaismas, nomest airus un ļaulies, lai straumi mūs aiznes. Tāpat kā šaubas un raizes, bet kāpēc tu joprojām esi augsta kā aizbergs? Koķetē ar čaļiem, kam ir nauda vai Chryslers, neviens nespēj likt tevī pamosties kaistlai. Tu atnāc iedzer šampānieti, pagrozies un aizej. Atvaļinājums tev būs Spānijā, bet es te tikai braukāju skanijām. Rakstu dziesmas pavadzīmes kabīnē, Aplos Ansim pēc tam arī. Klubs, tu kā kolhos mazā, tev nav vajadzīgs čalis, bet gan kaubojs bagāts. Naftas magnāts, kam pāris Rolls-Royce glabājas, kā Karēņinai, Tolstojs mazā. Oh! Damn! Tas kolhozes swaggers. Kolhozes swaggers.
Wow, šis bija. Wow, es noguru tikko. Tas bija fantastiski. Es pats arī pirmo reizi dzirdēju. Tu arī, Edvārds, arī pirmo reizi. Jā. Un tu? Es arī. Pilnā versijā. Ants Melo. Wow, super, labi, puiši, milzīgs jums paldies, ka jūs bijāt ieradušies. Visi kolektīvi padalījāties informācijā, noskaitījāt fantastiskus gabalus un tos visus tūlīt varēs redzēt YouTube. Wow, jau tuvākajā laikā. Tiekamies 30. maijā Ziedoņu parks. Ziedoņu parkā. Ziedoņu parks. Un uz šīs skaistās nots. Tad es arī atvadīšos, lai jums visiem veicās. Vēlreiz liels paldies par to, ka bijāt atnākuši. Dirty deal! Vakar kvartāls reprezent. Lai paldies, Mārtiņ, par ka uzaicināji mūs. Paldies, tiešām. Labs ir. Paldies, visu labu. Tu klausies 5 LV.